Re, viss ēters ir te! Vidzemē Cesvainas, Valmieras un Aloksnes televīzijas torņos ir veikta raidītāja pārregulēšana, lai atbrīvotu frekvences un vēlāk nodot tas mobilo operatoru rīcībā. Arī nākamā gada sākumā maksas un bezmaksas zemes apraides programmu skatītājiem būs jāveic programmu pārskaņošana. Un vairāk par to jautāsim Latvijas valsts radio un televīzijas centra valdes priekšsēdētājam Girtam Ozolam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Virzemes televīzijas apraide. Cik vispār šobrīd plaši to Latvijā izmanto, nu cik tad ir to skatītāji cilvēki, kas tiešām arī Virzemes televīziju lieto? Virzemes televīzijas apraidē šobrīd lietotāju skaits ir 17% no mājsaimniecībām. Tas joprojām ir būtisks apjoms, un ja mēs salīdzinām, par piemēram, ar kabeļoperatoriem, kabeļtelevīziju, tad jāsaka, ka šeit ir 13% no mājsaimniecībām. Viena no tādām problēmām, par ko iepriekš daudz tika runāts, ka Latvijas pierobežā ar Krieviju un Baltkrieviju pašmāju TV kanālus skatās ļoti maz vai neskatās nemaz, jo ir slikta uztveramība. Pirms diviem gadiem apraides tīklam pievienoja divus jaunus torņus, Viļakas un Krāslavas novados. Vai tā uztveramība ir uzlabojusies pēc tam un vai ir kaut kādi dati par to, nu, ka cilvēki austrumu pierobežā kopš tā brīža ir sākuši vairāk skatīties pašmāju kanālus? Jā, ir veikti noteikti uzlabojumi un aizsākot šo projektu 18. Gadā pats kā komercdirektors kopā ar tehniskajiem mēs veicām mērījumus un tiešām šajos reģionos gan Latvijas televīzijas pirmā programma, gan Latvijas radio pirmā programma bija labākā gadījumā 4. Vietā pēc signāla stipruma. Baltkrievijas un Krievijas programmas bija būtiski tehniski spēcīgāki sasniedzams mājsaimniecībās. Līdz ar to uzlabojumi ir veikti. Jā. Vai šobrīd var teikt, ka visā Latvijā vienlīdz labi visur var redzēt? Latvijas televīzijas pirmo kanālu, arī cits, kas ir Virzemes apraidē kanāls. Faktiski tā varētu teikt, jo bezmaksas zemes apraidē teritorijas pārklājums ir 99,77%, kas attiecās uz maksas zemes apraidi, ko mēs nodrošinām sadarbībā ar TET, tad jāsaka, ka šeit aptveramība nosaka komersants, un šī aptveramība ir 94% no teritorijas. Jā, kā minējām, tā tad ir veikta šī pārskaņošana, pārregulēšana, lai atbrīvotu frekvences. Mums ir iespēja arī palūkoties nelielu video, kā tad tas notiek. Tī ir tehniski, ja šobrīd kolēģi varētu arī to parādīt, varbūt. Bet vēlreiz atgādināsim arī mūsu skatītājiem tajā brīdī, kad šī pārregulēšana tiek veikta, vai skatītājiem, lietotājiem arī kaut kas ir jādara. Lūk, šeit arī redzam. Jā, kas skatītājiem ir jādara? Tā pārregulēšana īsti notiek televīzijas toņos. Skatītāju darbība ir no vienas puses nesarežģīta, no otras puses tas varētu būt izaicinājums vecākā gada cilvēkiem. Ir runa par to, ka ir jāpārskaņo programmas. Tātad jaunākās paaudzes televīzoriem tas notiek automātiski, savukārt vecākas paaudzes 10 gadu un vecāks tas ir jāveic ar pults palīdzību. Tātad ir jāpalaiž pa jaunu programmu iestatījums. Nu ko, jāicina ciemos bērni un mazbērni. Tad galā varēs tikt. Vēl par kādu citu tēmatu. Pandēmija, protams, ir piespiedusi mainīt mums daudzus ieradumus. Krietni vairāk cilvēku ir sākuši parakstīties digitāli un e-paraksts šogad jau lietots par 40% biežāk nekā pērn. Vai varam teikt, ka e-paraksta darbība ir nemainīgi glūda un nekādas tehniskas ķibeles nav radušās būtiskas? Protams, tehniski, tehnoloģiski izaicinājumi pastāv jebkurā no platformām, bet jāsaka, ka tas mūsu solījums un apņemšanās, kas ir nodrošināt, pieejamību virs 99,96%, to mēs solījumu arī turam. Lietojumu skaits ir būtiski pieaudzis, kā jūs minējāt par parakstīšanos, bet vēl būtiskāk vairāk kā 3 reizes ir pieaudzis taisnī identificēšanās digitālajā vidē. Par identificēšanos tieši runājot, spēkā stājas likuma grozījuma, kas paredz, ka līdz 2023. Gada februārim komersantiem, kas sniedzēja pakalpojumus un identificē klientus tiešsaistē, jāpielāgo risinājumu, lai klienti varētu identifikāciju veikt arī ar e-paraksta rīkiem. Vai tas attieksies pilnīgi uz visiem komersantiem, piemēram, arī uz internetu veikaliem? Jā, tas attieksies arī uz interneta veikaliem. Kādi uzlabojumi būs jādara komersantam, kādi kas sistēmās jāmaina? No darbību viedokļa ir jānoslēdz līgums ar LVTC un attiecīgi ar savu tehnoloģisko partneri jānodrošina šie uzlabojumi, integrācija. Mēs no savas puses gan uzturām, gan nodrošinām bez maksas attiecīgu integrācijas pakotni un izmantojot šo pakalpojumu ir iespējams veikt šīs integrācijas. Jābilst, ka jau šobrīd ir vairāk kā 300 integrācijas veiktas jau šo mirkli.
Nu ko, tas arī turpināsies. Jā, sakam lielu paldies par šī rīta sarunu un veiksmi, protams, darbā. Ģirds Ozols, Latvijas valsts radio un televīzijas centra valdes priekšsēdētājs bija.